Re, viss ēters ir te! Latvijas Mākslas akadēmijas vēsturē pirmais diplomdarba festivāls Svaiga gaļa kritikai ir apjomīga jauno mākslinieku šī mācību gada absolventu bakalauru un maģistra darbu izstāde, kuras mērķis ir pieteikt un izcelt Latvijas Mākslas akadēmiju pasaules mākslas telpā. Vairāk nekā 170 studentu diplomdarbu no 5 akadēmijas nodaļām 15 specialitātēs izkārtoti bijušās Latvijas Universitātes bioloģijas fakultātes 4 stāvos. Viens arī no iemesliem, kādēļ, lai mēs pievilinātu daudz vairāk ārvalstniekus un varētu startēt kaut kādā starptautiskā vidē, šeit ir svarīga, pieņemsim, Skandināvijas jauno mākslinieku balva. Šie kuratori, mākslas eksperti, speciālisti, viņi atbrauc uz Rīgu un viņiem ir iespēja vienkopus redzēt šos profesionālos māksliniekus un varbūt 3-4 labākos atlasīt, kas nākotnē varētu startēt kaut kādā jau globālā apritē. Tagad ir publika var nākt, viņus plosīt, jo šis ir tas mirklis, kad viņi šai mājā aizstāv diplomdarbus un viņi ir izlikti brīvā darba tirgū, varētu teikt. Festivāls Svaiga gaļa kritikai piedāvā iespēju pietuvoties dažādām radošuma izpausmēm, iedziļinoties mākslas darbu idejās un mērķos. Interesanti tiek aicināti arī apmeklēt akadēmijas studentu publisko darbu aizstāvēšanu. Viņi var būt klāt esoši, viņi var dzirdēt autoru stāstījumu par savu darbu un tikpat labi arī ekspertus, lēdzienus un komentārus un arī uzdot savus jautājumus. Festivāla rīkotāji atzīst, ka akadēmijas studentiem piedalīšanās šādā lielā kopizstādē rada iespēju tapt ieraudzītiem un pamanītiem daudz labāk nekā līdz šim fragmentāri rīkotās skatēs. Tas ir 172 radošas ambīcijas kopā. Jā, un katrs grib būt eksponēts pēc iespējas labāk. Viņš grib sev, piemēram, visu telpu, tā lai visu uzmanību būtu uz viņa, bet mūsu iespējas tādas, kādas ir. Grūtākais uzdevums man ir bijis tā kā rūpēties par to, lai viņi visi satilps šajā vienā ēkas korpusā, lai, kā prorektors minēja, nesakaujās. Un, jo skaidrs, ka jauniem māksliniekiem tas ir liels izaicinājums saprast, ka viņu pirmā lielā izstāde ir kopizstāde. Izstādes atklāšanas vakars Mākslas akadēmijas studentiem un pasniedzējiem bija kā skaists ievads ceļā uz lielo mākslas pasauli. Izteikt savu kritiku Svaigai gaļai, jeb 172 Latvijas Mākslas akadēmijas studentiem, jums arī būs iespēja visu jūniju mēnesi. Šeit bijušajā bioloģijas fakultātē Kronvalda bulvārī. Līga Gaigala, Abas balodas, Latvijas televīzija.